Re, viss ēters ir te! Un šodien Latvijā iznāca avīzes Novaja Gazeta Eiropa, pirmais numurs krievu un latviešu valodā. Novaja Gazeta, kuras galvenais redaktors ir Nobela prēmijas laureāts Dmitrijs Muratovs, bija spiest apturēt darbu Krievijā, jo pēc šīs valsts sāktā kara pret Ukrainu objektīvam masu mediju darbam tik noteikti neizpildām nosacījumi. Kā informē izdevniecība Rīgas Viļņi, šodien Latvijas preses tirdzniecības vietās nonākusī Novaja Gazeta Eiropa ir piespiedu emigrācijā esošo Krieviju. Brīvo žurnālistu veidots izdevums, viņu neatkarīgs skatījums uz notikumiem Ukrainas karā un procesiem Krievijā. Izdevums adresēts galvenokārt Baltijas lasītājiem, bet Novaja Gazeta Eiropa galvenais redaktors Kirils Martinovs cer, ka vismaz daži eksemplāri aizceļos arī uz Krieviju.